Jūtiet, ka tie kā divi viļņi, kas jau caur jums ceļas un veļas un virpulo un rikus. Šādi divi riki ir jūsies. Jūs tagad esat zirgā, jūs esat savā spēkā. Kur dosimies? Dosimies pie saules mērķis varbūt. Bet es pirms notiedām dziesmu par iepelinām, par malējiņām. Ko laika uz ūdeļa uzarājā meitiņāmi, līgu laika uz ūdeļ, uzarājā meitiņāmi, uzarājā meitiņām. Arājām viskaistas meitas, tās es braucu lūkoties. Arājām viskaistas meitas, tās es braucu lūkoties, tās es braucu lūkoties. Daļa sēta arājāmi pašā kalna galiņāji, daļa sēta arājām. Pašā kalna galiņā, i pašā kalna galiņā. Visapkārti upe tā, ka vidū saule ritinājā. Visapkārti upe tā, vidū saule ritinājā, vidū saule ritinājā. Ka garā manu glāžu lūgu. Sidrā baļā upe tā, garā manu glāžu lūgu, garā manu glāžu lūgu. Tur es savu sārtu svaigu sikrītiņā nomazgāju. Tur es savu sārtu svaigu ikrītiņa nomazgāju, ikrītiņu nomazgāju. Kalnā kāpu skatīties, kā ražēni upe tērkā. Kalnā kāpu skatīties, kā ražēni upe tērkā. Atradi mani. Cik ilgi vēl būs? Nu, vēl jau kādu stundu būs. Es būšu pie zirgiem, jā. Iesim kopā, es arī pie zirgiem. Jā? Tagad guļu pagaidām. Aizmirsis ir? Pirmais pūtiens tas bija. Tā taurē, taurē, tad vieglās. Paņem ātiņu, šitai taurē. Tansim arī izdevās, vai ne? Ko? Riku darin. Riku darin, es tā būtu. Šito man bija vieglāk. Jūs arī taisiet šitās taures. Man ir interese tāda, kas ietekmē viņai to, nu, to notu, ko no viņas pamatā var dabūt ārā. Garums tur no svara. Garums, diametrs, pulšanas meistarība. Diametrs kā mums tuka? Jebkura proporcija. Nu, tas tāpat kā, teiksim, stabulis vai... Alta saksofons ir alta saksofons un
un soprāns, saksofons, soprāns, saksofons. Viņi atšķirās ar garumiem, ar vispār, jo tur ir proporcija. Kā to var aprēķināt, lai plānotu to toni, ko es vēlos dabūt, kā to var aprēķināt? Nu, bet viņa ir ļoti daudz, ka katrs pūtējs... Nevar aprēķināt. Eksperimentāli. Ne, droši vien, ka var aprēķināt, bet mēs arī nekad tu uztaisi, īpaši... iegūsti savu pamettonu un pēc tam saīsinot eksperimentāli iegūsti savu vēlamo pamata augstumu viņam. Bet tas vēl maz ko mainīt, jo viņš signāla instruments. No šitā var četrus dabūt ārā. Jā, nu tieši tā, tur nav tā bet, kā... Bet zini, kādreiz, ja nemaldos, Mukta Pāvils rakstīja par... kaut kādu garumu atbilstību, tur kaut kādai notī. Lūk, es šo informāciju cerēju dzirdēt. Nē, nu tur ir Mukta Pāvels. Mukta Pāvels varbūt ir rēķinājis, aprēķinājis, jo ir dažādi diametri, jo tev būs... Tas nav tādā veidā. Diametrs tur nevarētu būt īpaši no svara. Diametrs vienīgi munštukā var būt no svara, kas lūpu garumu, vai ne? Jau nu, izmainīt. Pati bet... zemākā ir tā, kas ir ozola, apmēram šitik gara. Šitik gara. Bet saprotiet, nu kā, ar to resnumu ir tā, ka kanāls jau faktiski nav vajadzīgs resnums, un to paplašinājumu taisa, tas ir tikai tas. Man liekas, ka tas ir skaņas virziena, nu, ietekmē. Viņa, nu, tā misiņa taurēm, viņa tak var būt visā garumā tieva, un tikai tas gals paplašinās. Tad arī vispār nu, kāp, nu, teiksim, pionieru tauri, ja? Nu, stādieties priekšā. Dieva caurulīte, salocīta rullī, vai ne, tur 2 metri apmēram caurulis, ja? Un galā paplašinājums. Īstenībā mēs nekad neesam domājuši par to, kādā veidā dabūt skaņas augstumu, jo viņu mēs īpaši nekad arī neesam spēlējuši kopā ar citiem instrumentiem. Ja tās tauras savstarpēji saskaņ ļoti skaisti, bet ar nu, citiem es te iedam dzirdēt divas, kuras baigi labi saskanēja savā starpā, un man šitā lieta uzreiz sāk interesēt. Viņas viss skan savā starpā kopā, jo viņas... Jā, atrod. Kā iepūš, jā. Vienkārši tā vibrācija veido vienu veselu. Nevar dabūt vienu un to pašu... Nu. Un kas šitas ir par materiālu, no kā jūs viņu taisat? Sūrene. Sūrene? Izplatīta? Vai grūti atrodam? Tas ir Latvijas sērga, introducētais augsts, kurš ievests iekšā, un šeit, ja viņš tiek tas nav latvārnis? Līdzīgs latvārnim. Savas tās, nu, kā teikt, nelaimes ziņā, vienīgi viņš nekoš cilvēkam, bet viņš izspiež vietējos augus no tās upmalas, kurā viņš tiek iekšā. Parazīts, ja? Mums viņš ceļmalā. Nu, es nezinādams sev dārzā ieviesu un visu šo vasaru esmu veltījis, lai no viņas atbrīvotos. Viņa, nu, nav, jums nav vajadzēja stabuļu fabriku atvērt. Viņš jāatbrīvojās. Nevis jāatbrīvojās, bet jāizmanto lietderīgi. Vēl jau ir skaista lieta, viņu var uz Ziemassvētkiem dedzināt. Uguns, kurā viņš uzvedās kā raķets, viņš šauj. Pak, šitā, jā? Pa gaisu. Vai, visām savu izmantošanu. Tiešām pielietojams. Šito kā lietas? Kā viņa sauca? Sibīrijas sūrani, ja nemaldos. Un cik te tur tā darba tik nogriež un... Uztaisa galiņu, ja? Smāku, tad kur to nemāc? Viss? Tik vien tā darba? Jā, nu šit. Nu, to būs vēl jānogriež. Jānogriež šeit. Caurumiņi te jau ir dabiski, ja? Tur nav caurumiņš. Tur viņai bija vienkārši labas. A kā jūs viņu pūšat? Vēl nav pūšama, ja? Nē, tā ir pūšama, tu vienkārši... Kā jūs viņu pūšat? Jāmāk, tu... Zemes, kur tu stāvēt? Tikai ar nāzi uzmanību. Oho, man ar sanāc. Visi var dažādi garumi salikt kopā. Vareni. Savs augstums un arī garums un... Vai cik jauki. Un tik vien tās galiņš jāizgriež, ja? Jā, nu, atstāja tur, kur ir posms vesels. Un... Ā, vienam ir jābūt, redz, ciet tam galiņam. Sapūst kopā. Un otrs. Un cik garš, tas nav tik svarīgi, ja? Jo īstāks, jo augstāks. Ā, tievāki tad ir. Thank you.
raisnākā. Nu, paņems pretī. Nu, jau vamats rokā, klausies. Nu. Improvizētais džēma ansambles. Nu, ja. Kolosāli vienkārši. Eju, šitās nevaru tā paņemt vienkārši. Var, droši. Bet jūs zināt, ka jānāk ir uz Latviešu biedrību pēc tam, ja? Pusdienās. Nav pateiks nekas jums? Es nezinu. Es sapratu, ka tepat putruvāra. Putruvāra. Bet pēc tam vēl redziet, mums Latviešu biedrības svētā vēl jāparāda. Man jums ir krustabiņa. Mežā. Es būtu pateicīga pa jūsu viedokli, ja? Kas jāparāda? Tur mežā un divos hektāros. Tur ir gan krustabiņa uh-huh. bērza birzītē, gan vedību halla pie priedēm veidojās. Gan arī altārs. Jums kā jau lieliem zintniekiem noteikti būtu savs viedoklis par to visu. Tu šito vajadzētu atrast. Es to lindās. Šito vajag griezt nost. Zāvis jau zin. Es smējos, tad kad iet runa par krustabām un man prasa to īpašo vietu, tad es saku, ka sava sēta ir tā īpašā vieta. Nu jā. Bet mēs vēl gribam uztaisīt tā kā prototipu, ja? Uh-huh. Lai varētu cilvēki nākt un iedvesmoties. Un, jo tur jau nevar tā taisīt konvejeri, kā tas ir laulību vietās un krustabu vietās. Šitai ne. Varbūt, ka paņem lielo nazi. Es to apskatīšu uz priekšu, lai būtu ar lielo tālu. Nu, pamazāk. Nu, top jauns tālavas taurētājs. Nu. Cikos tevi tur ir domāts? Tur ir domāts uzreiz pēc šitā, ka šitai nobeidzam. Es pastāstīšu par Latvijas biedrību. Šitai beidzās četros, vai ne? Iznāks pus piecos, teica, ka ne ir jāskavējies. Mēs nepaspēsim. Un zin, kā ir, mēs paši laižam uz kāzām šovakar tālāk. Un kāzes, ja? Un tad mēs tā arī... Nu, jā. Un kurā vietā tad tās ir? Tālu jābrauc arī. Mēs ir pilnīgi nejauši šodien sanācis uz divām braukt, tāpēc, ka mēs dienas sanācis tā, ka mēs izlīdzam vienai meitenei, kas mums vēl uz divām brauksiet. Uz vienām mēs braucam uz deviņiem, un uz otrām mēs braucam uz 12, uz mičošanas. Dieviņa tētiņa. Tā mums šodien ir sanācis. Pasakiet, kā jūs sauc? Mani pašu? Ilze. Nu, tad tik nāc uz estrādi, te pat parkā blakus. No pašvaldības pa kreisi. Nu, redz, dabūjām mēs tev iepuši. Viņš tā ļoti lēnām. Un no kurienes jūs atbraukuši? Mēs esam no Lēturgas. Daļa no folkloras kopas Putni. Nu, jā. Šo pustu nogriezt. Varen, liels paldies, kas ir atbraukuši. Varen, liels paldies, kas ir uzņēmuši. Šito pamēģina dabūt gatavu. Šitā ir jābūt mūsu tautas ikdienai. Pie dabas atpakaļ. Mm-hmm. Mums kopējiem vajag biežāk sasikties, lai mums tā lustīgi dzīvošana, lai nav smagi. Tad pūš, lai lustīgi dzīvošana. Uzpūš, vai ne? Vēju māte, jo pūš, zin kā ilgi jā. Pūš, tad galva sagriežās. Papilmē bišķiņu. Ko tieši? Vienkārši paturi tevi cilvēšā. Čau! Pasties, kā viņš spēlē. Es piekstīju. Tā liekas vēl pērkārt mēģināt ievērst. Ievērt. Tu vari arī zirgu pofilmēt, pagriezt. Ilze. Ilze.
5, 9, 5, 6, 6, 4, 9. Tad lai jums labas ģimenes tam kāzinieku pāriem, lai šodien vēl lai bērniņi nāk. Uz apres, ja sēdīt, tad nāk. Uz apres, jā? Cita abrā ieliek drusciņu, pierūkst pilna abra. Ā, nu jā. Tāpēc sievu sēdina uz abres. Lieliski. Tur viņai vieta. Jā. Vispār jau sievām vajadzētu visu laiku grūtām iestaigāt. Tas jau viņa dabiskākais stāvoklis. Jo tikai pamēģi ierūst. Davi! Atri! Viņa bija atbraukts, un tagad uz mājām atbraukts. Tā es sāku, es paliku vēlāk piespēju. Mēs nepaspēju to sapēst. Viņa vēl Tā saimnieks. Radītāji vēl jāatstāvs, kad aiziet. Tita varbūt varēs? Ritma teica, ka tad jau redzēs, kā jūs teiksiet, viņa teica toreiz arī, vai ir spēks un tā. A, varbūt varēs?
It kā jau no viņas, tā, no, viņas puses, dāgas jau. No viņas puses nebija nekādu pretes. Oh! Bet, nu, 5 km ir ko jāt, un atpakaļ jums sanāk 8, cik es sapratu. Mazāk. Nekāda īpašā tā nebūs problēma. Man ir... Tā nav problēma. Zirgs baltais un man ir sportā iet. Jā. Un tīri, un tās... Viņam jau it kā pat vajag pajāties, vai ne? Ir, vajag, lai tad muskuļu būtu. Vai? Nu, jā. Lai tonus ir. Un tur ir arī man nenopļauta pļava, var viņu ielikt ganīties. Un... Jā, jā. Mazajam gulēt gribas. Karsts jau arī ir. Žēl, ka mazo nevar paņemt. Karsts jau arī ir. Nav ko viņus mocīt. Ei, varbūt vēl, jūs abi varētu zirgiem. Kā jūs viņus tur dabūjāt? Atvedāt, mēs tie jau nav pārāk tālu, jau nav. Vienkārši atnāc, jā? Jā. Maziņais arī či... stipu capu. Ir, vēl tāds vecums vēl ir, ka vēl tie mātas jau gribas un tev tuvāks nāk. Bet tāpat jau jāpierādīja, ir, lai varētu būt, ka cilvēki ir visi. Nu jā. Viņa sauc Ivars. Jā, jā, ļoti patīkam Ivars. Kā jūs uzvārdā? Ketners. Ketners, malacis. Uzaicinās kaut kur. Es numuru dabūju. Kā un kā, te, un kā tad sauc mammu? Jola lai mūr. Jola lai mūr. Es vēl drīzāk īsākā variantā, es jau vienmēr kā vijolītiņu sauc. Jā. Jepšu vijolīta. Nu, ar viņu var parunāties, kāda viņa ir runātīga? Nu tāda. Tagad tu reizi ar ēšanu. Tagad labāk viņu netrausēs. Tādā saimnieca sarunāt, kādā sarunāt. Man numurs. Jā, ja kāds zvanu, ja nevar man sažinīt zvanu saimniecē. Es neju pie putnu Jāņa. Sveiki, sveiki, Jāni! Jā! Kādi skaisti radījumi! Redz, vanaks sēž ozolā, zaļas acis grozīdams, dzelteniem zābakiem. Vanaks nekad neriņķo gaisā. Tie, kas riņķo gaisā, ir klijoni. Ērgļi, lūdzu. Vai kāds skaistulis? Nu, jā. Un tā mēs te runājām par putnu formām, par krāsām. Man šī tāds vanadziņš tieši sēc augšā bija savas dienas nobeidzis. Man viņš ir pie akas šobrīd spainī. Ko man ar viņu darīt? Stāsti, Jāni. Ko dara ar putniņiem, ko atrod dārzā? Ieliek to līdz leduskapī.
Nevar būt. Nu, ja viņš ir pagalām. Pēc tam mēģina nogādāt tiem, kuri prot taksodermijas darbus. Tas tautā saka izbāst. Viņam noņem ādiņu. To ādiņu mazgā tā kā zeķīt un liekas no tās, no nekas vairs nebūs. Viņa galīgi saplakusi ir un tur ar zēpītēm ar šampūnu. Un, protams, ka notīra no iekšpus. Un tad, kad viņi izžūst, tā kā tas kupla spīdīga, un tad tikai sāk tur kaut ko štopēt iekšā. Bati, kūdri, papīru. Tas ir jau vidējs putns, ne maziņas lielam. Nu tad attiecīgi papīri, papīrs vai pat siena vīkšķus. Bet var cikot, tad likt viņu vajag saldētavā, vai ne? Jā. Tieši saldētavā, jā. Ja, nu, kā tā putnam jau ļoti ātri viss te process? Nu, jā, tā viņš ir, jā, bet nu, man tas vanadziņš, viņš jau ir, kā sacīt, jāsaka, pa vēlu viņu bāst iekšā tajā saldētavā. Un ko tad ar viņu darīt, ja tāda lieta? Nu, ja tāda lieta, nu, ja viņš nu, nav galīgi nu, pa galam, varbūt, ka var tā. Spalviņas paņemt, jā? Izskaltnes spalvas var paņemt. Gal galā var iešpricēt viņam vai nu formalīnu vai salšķīdumu, ja nu nav, nu var iekšas, ja nu nav tā, nu galīgi sanīts. Var tās iekšas izņemt un pēc tam kaut ko tur iekšā un aizšūt, jo visi tie putniņi ir aizšūti. Vārnas tur ir. Visi šie izbāzenīši ir aizšūti. Jā. Redz, es dārzā vēl tādus te. Divus. Es viņus aiznesu uz ugunskuru, nosvilināju. Bet tas bija muļķīgi, viņš bija pavisam jauns, vajadzēja viņu izbāst, ja? Jā, jā, jā. Jā. Dabas muzejā ir tā tuvākā vieta Rīgā. Arī ogrē viens puisis ir. Nekas to dara. Mhm. Nu, labi. Un kur tad tāda smuka pūcīte dzīvo tagad? Latvijā 13 sugas, tā ir ausainā. Ir lielās pūces, vidējās un maziņās. Maziņā pūcīte, mazākā pūcīte ir mazāk par strazdu. Mazāka par strazdu? Tāda pūcīte ir? Tāda pūcīte apodziņš saucās. Un šī tad vidēja. Un balsiņa ir Šitai taisni, jā? Ausainai. Un viņa dzīvo un aizņem kaut kur vārnu atstātās līdzdas, klijānu atstātās, žagata. Ja nu pati ļoti netaisa, ja? Spiedīgi, ja ļoti spiedīgi, tad viņa kaut ko arī var kādos biezos zaros savilkt. Bet vairāk viņa tomēr aizņem atstātās, jo putni jau atstāja tur tādas. Nu, netrūkst tā labuma. Pus sadrupušas vai pus būvētas arī. Un viņa dēj daudz olīnas salīdzināt ar pūcēm citām, ja cits ir tā, divas, trīs, labi, ja četras, bet viņai ir pat septiņas, tāpēc, ka viņas līgas dēj tāda vairāk apdraudēta. Viņas līgas ir vairāk apdraudēta. Jā, tā viņa, viņai kur vajag vairāk pacensties, jā? Jā, jo tur var kāds krauklis, cauna ieklupt vai līkstā, kad ir oliņas vai kad ir mazuļi. Varbūt arī kāds pa to ērgļiem. Tas arī ir putns? Šitais lūdzu ir putns, jā. Nu, tas ir kolībris, bet no Florīdas. No, protams, ka kolībri tikai siltajās zemēs. Un, stils eksemplārs. Un šeit mēs runājām par to. Par mazāko putniņu, jā? Jā, un ka brīžiem tā galviņa tā kā brūna vai tumša, un brīžiem viņa iedegās tik spilgta. Či tas jau diži košs? Kā un pats viņš ir zaļš. Lielākie kolībri ir bezdalīgas lielumā, un viņi var būt arī brūni, tur ir balti laukumi, dažādi. Jo zied arī dažādi. Nu kā tad? Lapas, protams, zaļas. Un taurenīši dažādi. Jā. Un, tā un kas vēl jums te lapas ir? Ho. Tūlīt, vanaks sēžu uz olo, to es teicu, redz,
Bērniem ļoti patīk, kad es šo putnu piemiņu. Ūdens vistiņu. Vistiņu zina, un ka ūdens vistiņu. Un tad šeit, kur atnāk, tiem es rādu, re, te pat ir dītis, ļoti aizaudz. Un pilnīgi droši, ka te dzīvo ūdens vistiņas. Jo viņas ir lodātāji putni. Viņas lodā pa tiem meldriem, niedriem. Un ļoti reti parādās tārpusē, bet viņi arī var pārpildīt kādai lāmai pāri. Reiziem tā izpildē kaut kur no rītiem agri. Un krāsainas knābis dzīvē ir ļoti koši, dzeltens un sarkans. Pierīt arī, tā kā viņas tur klusi dzīvo, tad vienu otru var ieraudzīt. Un te ir astas apakšpusīte, kas ir balta, bet no augšpuses to tā nevar redzēt. Kāda smalka astīte, tāda un to spica. Un to astīti viņa izplest var arī. Galviņa arī spica. Kā vēdeklīti. Un tad, ja cāļi tek līdzi vai viņi divatā iet, tad nav jāsauc, kur tu esi un kur tu paliki. Nāc man līdzi, tad ir tik vēdeklītiņa pakaļ. Jā, jā, jo tur niedrēs jādzīvo klusi. Ezeru malās vai dīķi malās, tur nemaz nav tik liela tā dzīves telpa, un tur jādzīvo klusi. Jā, nu jā, tad vēdeklīti tikai par saziņas līdzekļu. Un krāsainais knābis arī, jā, dzīvē tas ir ļoti spilgts, šis knābis, un tas sarkanums ir ļoti izteikti tāds sārts. Jā. Un kas tad vēl mums tur ir? Kas tas ir tādu lielo plāku knābi tāds? Aha. Šo sauc par strupknābi. Otrs vārds ir alu alks. Latvisko tie vārdi ir samērā nesen, ne tikai kādu ko 80. Gados. Bet vai tu tāds pie mums te ir? Tāds jau gan ne. Ziemā viņi ielido Baltijas jūrjā. Tā? Jūrjā, jūrā. Jā, ziemot, bet ļoti nelielā skaitā, vairāk Ziemeļa Atlantijā, bet viņa dzimteni ir aiz polārā loka. Es atvedu no Barents jūras, jo es trīs vasaras pētīju putnu stālu ziemeļos. Tas nav tāds pilnīgs izbāzenis, bet ādiņa. Visu redzē, ka nav dzīvē. Tas knābs ir ļoti koši. Daudz košāks. Ļoti koši. Tagad tāds izplēnējis, ja? Nu, tie taču ir gadi, es no 60. Gadiem. Ei, nu, šitas ir tik vecs eksemplārs, ja? Šitas ir, jā. Nu, es biju students, kad es braucu. Jo bija uzaicinājums vecāko kursu studentiem braukt pētīt. Un vienā no žurnāliem Zvaigzne, seniem žurnāliem, ir manas bildes un arī raks par ziemeļiem. Ar šo pašu, ja? Nu, citu gan, bet fotogrāfijas, nu, es domāju, ka nav šis pats. Nu, es tā nofotografēju, es viņiem burtiski pierāpoju klāt un nofotografēju kopā ar baltiem ziediem ziemeļos. Vasarā tur uzzied un ar visiem košiem knābiem. Un tas mums bija tas lielais dzenis, ja? Un melnā dzilne, jā. Visa mana greznarota mežaputna mugurā dzenītim raibasvārka, dzilnei melnvielainīt. Un tulīt es aiziešu tur un to var no šajiem dzildēt. Tas ir dzilnes dobums. Un viņi tagad skatās pa savas mājas logu. Tā ir priede, priedes koka dēlītes. Un eglēs ar viņa mīl, vai ne? Priedēs un apsēs kaļa. Eglēs arī var būt? Varbūt es... Man ir milzīgi caurumi eglēs, no šī, no, nu, pilnīgi traki. Tev jābrauc skatīties, tagad būs uz to Sētvilles muižā, ja? Kur tas atrodas? Te patās. Mēs visi brauksim, galdi klāt ir. Izvedāšu jūs pa mežu. Parādīšu jums arī, tur ir krustabiņa un vedību hale paredzēta. Nu, ja mani aizvizinās un es paspēšu savākt. Jā, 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 noteikti. Un tur jau, ir saimnieces galdu saklājuši. Tad mēs tur būsim, jā. Vakarēsim tālāk. Un tā tad mums ir vārna, jā. Skaistā, gudrā, pelēkā vārna un krauķis, vārna dzimts putns. Mums ir tikai 5-6 vārna dzimts putni Latvijā. Žagats vēl ir. Žagats, tā, kovārni. Riekstroži un kraukli, tā sešas saskaitīja. Vareni. Visi viņi ir gudri. Cik ilgi viņi dzīvo?
Tas ir pārspīlēts par tiem 100 un cik vairāk gadiem. Bet tā, 40 gadus plus mīnus var nodzīvot vānu dzimtas putni. Krauklis varbūt drusku vairāk, bet nav metoda, kā notiek putnu vecumu vēl līdz šim. Tikai, ja ir apgredzenots, kaija nolidojusi 32 gadus agredzenu, Latvijā agredzenot, viens vētras putns 52 gadus. Vai kā ir ar žagatu? Nu, žagatas mazāk tiek tā pētītas, varbūt tas vēl ir ļoti interesants putns, bet viņa dzīves ilgums arī ir 20-30 gadus. Tā korelācija, tā sakarība ir tāda, jo lielāks putns, jo nu, viņam tā dzīves sarežģītāk. Zvirbulis. Pilsētās 80% viengadīgi. Teiksim, šajā vasarā 80% Rīgā būtu un citās lielpilsētās pagājušajā gadā zvirbuļi. Bet Mālpilī tepat netālu skolotāju dzīvoklī 10 gadus nodzīvoja zvirbulis. Nu. Jauns zvirbulīts izskrits no Līgas, tātad pilnīgi datēts. Bet viņš tur tika lutināts, vai ne? Pilnīgi datēts. Viņam bija kanārie putniņš arī kaimiņos citā būrītī. Un acīm redzot labā noskaņa un laba barība. Un kompānija, jā, jā. Tas ir svarīgi. Tāpat kā cilvēki. Man būs jāstāst Latviešu biedrību tūlīt. Un pēc tam tiekamies Latviešu biedrībā. Jā. Kādas pīnītas te top. Kādi dzīpariņi. Kas te šito māk? Es nemaz šitādas neesmu pirms. Jā, mums te šitā ļoti skaista arī. Es uz viņas trenējos un tā ir tāda mēģina citām krāsām. Vai, cik skaista man bija. Kosa un kosa. Mums daudz bija tas, ka šitas ir. Jūs mācat, jā? Jūs mācat kā pīt? Nē? Nē, skolotāji tikko aizgāja ar bēriņu padzerties. Nu jā, padzerās ir. Nosargājumi. Laba diena. Sveiki. Sveiki. Pasakas. Jā. Jā, patīk pasakas. Jā, mums beidzās. Beidzās jau pasakas. Tās ir tās lēlītas? Jā, jā, jā filsētās. Paši taisītas, jā? Protams. Varam skaita. Vai, ko viņas mīļas. Mhm. Oti pat. Oj, ko patīkams. Bērniem patīk, jā. Oj, cik patīkams. Oj, oj, oj. Ko feinu. Visi mīļi aicināti mums uz izumu villas Moižas Latviešu biedrību. Zinat, jā? Nē. Nu, tur galdi klēti un kam ir iespēja, lūdzu, brauciet. Labi. Kur tas ir? Tas būs pa Sirgundas ceļu. Tas ir nākā. Līdz Ceriņa autobusu pietura, apmēram 3,5 km. Pēc tam cauri villas Muižai. Tas ir Ceriņos pa labi iekšā. Tur būs villas Muiža. Un tad, kad beidzas villas Muiža, atkal pa labi. Līdz galam. Tie paši tu zini, kur beidzas villas Muiža. Mīļi gaidīt. Nu, dāvi, tu putniņus neredzēji un prievīts. Vai tu varēji paņemt? Tur putnu Jānis tur vēl ir aizskrien, paskaties.
Zemnieka parkā. Pilsētas centrā, es atceros. Nu, mums tūlīt būs jāliet klāt par latviešu biedrību stāstīt. Kur? Tur, Māras istabiņā. Ach, bija paredzēts būs četros, bet pavāri lika Agniju uz četros. Kur jums tas nu, pareizi. Saraksti, bet tas jau ir arī pēc piecām minūtēm. Reku, Marģis ir tomēr ticis no Bauskas. No Bauskas atbrauc. Mežotnes pilsa. Es to citu nepazinu. Es domāju, kas tā tāda pat tanti atnāk? Viņai ļoti skaista bildā. Sastīk. Ejam ēni. Bet jums jāsāk pārvietoties uz Mārtu istabiņu, ja? Un mudināt cilvēks nāk līdzi. Mums jau vienkārši ir jābūt retums. Mēs netiksim ārā no šajienas, mums jau jāsāk nopaļoties, vai ne? Es domāju, ka... Nē, tur pasties programmā. Es arī vēl programmu neesmu redzējis. Kas tagad notiksies? Mēs vienreiz no dziedājām. Maizīti stāstīs, kāds ēt no sākuma līdz beigām. Nevaru vairāk, jo četri bija. Mums jāiet uz Māras istabiņu, man pa latviešu biedrību jāstāstīt. No, man vajag padzerties. Kur tu var padzerties? Padzerties tur varēja pienu, ja tev piens der. Tu vari papilmēt? Tu saki, man jau ko roku papilmēt? Nezinu, maizīti ko, var ko? Filmēt kāds ēt? Jā. Droši. Bet, tu tikai svētkos. Nu, pēc ikdienā. Vēlēšanās. Ikdienā. Vai šeit jau notiek tas stāstījums par, nē, par to? Vēl nē, vēl nē. Procesu. Tā tad, tas būs cilvēkiem, kas negrib rakstīt bociņā ar pildspalu, bet grib klausīties audio ierakstu, vai ne? Nē, video ierakstu, es sapratu. Video ierakstu. Tā tad. Sākam no tā gala. Gribam cept rupmaizi. Ja? Jā. Tātad sākam no tā gala, ka mums vajag ieraugu. Ar raugu mēs rupmaizi necepām. Nu, protams, var ar raugu, bet tad jums būs veikala maize. Vajag pašiem savu mājas maizi, un lai zina, ka viss ir veselīgs. Kā mēs uztaisīsim ieraugu? Sākam no tā gala, ka sākam ar ieraugu. Jā. Ņemam, mēs jau te visādi domājam to mēru, domājam, izdomājam apmēram 100 gramu glāzīti varētu būt tas pirmais mērs. Ņemam to glāzīti. Paņemam, nopērkam, protams, pirms tam veikalā rupjos rudzu miltus, šādus. Jā. Un mums tagad tas maiziņš kaut kāds mājās stāv vai pāris pakas vismaz, jo ar vienu būs par maz. Jā. Tātad, ņemam to 100 gramu glāzīti, atrodam trauciņu ar vāciņu, vai tā ir burciņa vai plasmas trauciņš, es viena alga. Ņemam, iegrābjam rupjos rudzu miltus, vakarā to daram, piemēram. 100 gramu glāzīti. Ieberam tajā trauciņā un tādu pašu daudzumu siltu ūdentiņu. Pieliekam klāt, samaisam tādu putriņu kāds krējums apmēram. Jā. Nākošā vakarā atkal paņemam savu glāzīti, atkal paņemam tur tādu pašu ūdentiņu atkal tikpat daudz un atkal tajā pašā trauciņā klāt tam iepriekšējam. Atkal samaisam, nu sanāk atkal tāds, nu tā masa tāda. Tāda masa sanāk jau tā kā krējums arī iepriekšējā reizē, tā jau tagad viņa jau tā kā biezi, tā kā iestrādājusies krāsu maina. Trešā vakarā atkal daram to pašu. Paņemam savu glāzīti, paņemam to pašu 100 gramus ūdentiņa, piejaucam klāta iepriekšējai masai, samaisam un skatāmies, ko viņa mums uzdara. Tad visu laiku to. Tātad mēs viņu papildinām un gaidam, papildinam ar ūdenti tikai. Nē, tāpat miltiņus, tāpat rūdentiņu. Vienmēr trīs reizes vienu un to pašu. Tāpat, un visu laiku vienā trauciņā, klāt pie tā iepriekšējā. Jā. Tātad vienu porciju pie otras liekam. Jā, tieši labi, tā. Trīs dienas. Jā, trīs dienas. Un tagad tajā trešajā dienā jau tas saturs drusku var redzēt mainījies. Viņš tā kā sāk rūkt un var krāsu maina. Milti vairs nav pelēki, bet jau tādi brūni, tādi gaiši, bēšīgā krāsā, tā masa. Nu, samaisam un atstājam visu laiku viņu siltā vietā katru dienu, lai viņš mums tur kaut kur virtuvē stāv, tas trauciņš. Nu, pēc tās trešās dienas, es domāju, uzreiz jau nebūs, bet nākamajā tajā ceturtā dienā pa samaisam un skatāmies, kādā kas tur ir. Varētu būt, ka viņš jau kaut ko ir sācis darīt, ir atkarīgs no temperatūras, cik ir silta virtuve. Ja siltāka virtuve, tad viņš ātrāk mums sāk to darīt, ja ir augstāka, tad viņi lēnām, bet tāpat būs. Tātad pasmaržojam to trauku ceturtās dienas vakarā. Nu, smaržo pēc skābuma, vai ne? Kaut kādi burbuļi ir. Nu, tad jau būs tas ieraugs gatavs. Tagad domājam, vai šodien ir tāda diena, ka es varētu gribēt kaut kad rītā cept maizi. Nē, šodien ir pirmdiena, es tā kā nevaru. Es to varētu gribēt piektdienas vakarā. Nu, man to ieraugs ir uztaisīt, ko es daru.
aiztaisa vācu uz cietu un iebāža ielaistas skatījums, lai stāv. Tāds pats. Tagad bērsumā pagrabā. Nu, ledus skatījums. Man nav. Burciņa pieliekamajā, nu kaut kur vērsumā. Nu jā. Viņš jau, protams, jo siltāka vieta, jo viņš rūks vairāk atkal uz priekšu. Ja vērsāka, viņš pagrabā ir ap 12 grādi. Nu, mierīgi. Tātad. Tad, kad mums tas ieraugs ir gatavs, tas mums būs mūžīgs, tas mums būs derīgs visam laikam, kamēr mēs gribēsim ar maizi nodarboties. Mm-hmm. Varēsim no jauna nekad netaisīt neko tādu vairs. Tātad, tagad mēs gribam cept maizi. Ir piekdienas vakars. Mm-hmm. Mēs izdomājam, o, rīt parīt, es varētu tā kā ar maizi nodarboties, vai ne? Nu, paņemam tagad vienu kārtīgu lielu trauku. Tur es varētu mīcīt maizīti, maisīt tā kā, nu, tādu bļodu vai katlu, kur mums ir tas viss process varēs notikties, ja? Tā kā pie pirmās reizes mēs milzīgu netaisam, nu, taisam tā kā, nu, pāris kukuļiem. Un tad daram tā. Paņemam kaut kādu bļodiņu, parasti es saku, nu, kaut kādu šitādu. Katram mājās kaut kādu šitādu būs, vai ne? Nu, kaut kādu uz litru apmēram tādu, ja? Ņemam bļodiņu ar miltiem, ieberam tajā maisamā, nu, kur mums būs tas trauks, ja, tas smīcāmais trauks. Abra sacīsim, plastmasas vai metāla vai kaut kāda, vai lielā māla bļoda, tā būs mums abra. Beram tos rudzu rupjos miltus to bļodiņu iekšā un pielajam tikpat daudz klāt karsta ūdens. Karsta ūdens no krāna vai no teikanas, bet nevārošu. Pie pirmās reizes plaucētu maizi netaisīsim, tāpēc, ka plaucētu ir grūtāk uztaisīt, un tur vajag mācēt jau vairāk, un tāpēc taisīsim tikai rupmaizi, bez plaucētas. Tas nozīmē, grādi būs ūdenim kaut kādi, nu, 50 līdz 70, ne 100, ne 90, ja? Nu, bet tāda karsta, ka pirkstu nevar iekšā turēt. Nu, 60 grādos vai es nevar, 50 nu, grādos tie, vai? Jā, nu tā, bet var arī 50 grādīgi ūdeni likt, nekas briesmīgs nebūs. Tātad tādu karstu ūdeni, tikpat daudz, cik mums ir milti, to pašu bļodiņu pielējam un uzgāžam tiem miltiem virsū. Un samaisam. Samaisam tā, lai tā masa, nu, lai izmaisās visi milti. Atstājam, lai pastāv. Pēc kādas stundiņas jau būs bišķiņ atdzisis, strauks. Un tā, ka viņš ir atdzisis, tā pirkstu pamēģina. Nu, pavidām vēl var arī pamaisīt, lai viņš padziest ātrāk tas viss, ja? Ar pirkstu pamēģina, lai ir silts, nevis karsts. Ja būs karsts, tad nedara. Jāgaida, kamēr ir silts. Tātad sagaidām siltu vasu. Un tad meklējam, kur mums tur tas ieraugs bija. Mēs, protams, viņu varējām izņemt arī iepriekš ārā no ledus skapja, bet varējām arī tagad tikai izņemt. Apmēram divas trešdaļas no tās trauciņa, kas mums ir ledus skapī, no tā mēs ņemam lejam tai masai jau tagad siltajai, nekarstajai klāt. Karsts nedrīkst būt, citādi ieraugs aiziet bojā. Būs jātais viss no jauna. Labāk, lai ir rendens vai siltens, nekā karsts. Jo dzīvais aiziet bojā. Jā, tātad to mēs darām vakarā. Tas trauciņš mums, tiksim, ja 6. Vakarā mēs esam uzlējuši miltiem karsto ūdeni, tad ap 8. Varbūt viņš vai 9. Būs jau atdzisis. Un tad mēs būsim jau spējīgi liekt klāt to ieraugu likt klāt. Nu, tad mēs ņemam, tagad samaisam to visu tagad kopā, tās divas trešdaļas no plasmas trauciņa no ledus skapja, un to masu visu samaisam kopā, lai viņš mums ir. Tad mēs atrodam vietu, kur nevienam netraucē virtuvē, kaut kādu galdu, skapīti, kaut kur, kur netraucē. Nu, liekam siltā vietā, pārklājam dvielīti, lai mums tā bļoda stāv. Otrā dienā no rīta mēs mostamies, tur jau kaut kas sācis ir notikt. Tur kaut kas jau sāk burbuļot un notikt un ņemties, acīm redzot, tur jau kaut kas rūkst. Mēs to visu masu pamaisām. Var, tad, kad mēs lejam to karstu ūdeni, var darīt vēl savādāk. Var liet karstu ķimeņu tēju ūdens vietā visu. Bet var vienkārši uz sauju piebērt ķimenītes tajā pašā pirmajā vakarā klātai masai un viss. Un tad mēs otrā dienā no rīta pamodušies pamaisījuši to visu masu, viņi tur burbuļo notiekās jau kaut kas. Atstājam pa dienu vēl vairākas reizes, kā garām ejam, tā pamaisam. Vienkārši. Un tā masa arvien skābāka, paliek skābāka, un uz vakara pusi mēs pagaršojam, jā, skāba ir. Nu, protams, ja ļoti karsta virtuve, tad jau būs pa daudz skābe, tas ar nekas. Bet ja tāda normāla, tad būs taisni pašā laikā ap kādiem 6 vakarā. Tad mēs ņemam tajā, to masu pagaršojam. Nu, garši jau kaut kāda ir, skābums ir, pa daudz vēl nav. Beram klāt cukuru sāli, ko nu mēs gribam, kaut kādu garšu tai maizē, lai būtu. Nu, parasti es arī beru gan cukuru, gan sāli, katrs kā grib tā dar. Tie, kas ir sals nīdēji, tie nebaist nekur neko klāt, ēd tādu pašu pliku, nu, lai viņi dar kā grib. Un tad mēs pagaršojam, kad mēs esam pielikuši sāli, cukuru samaisam kārtīgi, lai viss tur izšķīst un viss tā masa kopā.
Un liekas, ka tur jābūt gan skābumam, gan saldumam, gan drusciņu sālītim. Nu, pēc garšas. Liekas, ka labs. Kreptīgs, bet labs. Un tad... Tad mēs apdomājāmies, kā mēs tagad varēsim, pulkstens droši vien kaut kādas 6 vakarā ir, ņēmām, maisam klāt pārējos miltus. Parasti to dara tā, maisa atkal tieši to pašu kļodiņu, ko mēs jau esam iepriekšējais bēruši. Bet tā kā rupmaizītei dažādi tie milti gadās, cits vairāk ūdeni ņem, cits mazāk, tad mēs, nu parasti maniem miltiem sanāk tā, ka es kādu pusotru kļodiņu piemaisu, tā mēs citādi tas lakķu ir. Tajā lielajā bļodā, un tad mēs vienkārši mīcam, kamēr tā mīkla paliek tāda drusku, tā kā, var redzēt, iestrādājusies, tā kā putaina. Vecos laikos teica, ka jābūt baltām svītrām, ka novēlka pirkstu. Ko nozīmē balta strīpa? Un es tā domāju, es taču neesmu veco laiku cilvēks, es neesmu redzējis, kā saimnieces mīca, ko viņas dar, es gribu aizbraukt uz Latgali īstenībā un apskatīties, kā viņas tur mīca, ja, kamēr paliek balts, kas tas ir, ja. Bet tā kā es redzu, ko tas milts dara, tad es, kad es pavelku un kaut kas tur balts veidojās, tas būtu viens jautājums. Bet man liekas, ka tās ir putas. Kas tas var būt tāds? Kaut kāds miltu, no acīm redzot, kaut kāds klīsteris tas ir vai putas. Nu, kaut kas tam liekas. Nu, tad, kad tā mīkla paliek tāda nevis vairs sausa cieta, kā mēs viņu sākumā jutām, viņa paliek tāda tā kā, nu, kā kviešu miltiem nebūs. Nebūs tāds, kā kviešu miltiem tika, ja? Viņš sanāks savādāks, viņš tāds irdens viss. Rupmaizītē. Un tad, kad viņa paliek tā, ka lec no rokas nost un lec arī no bļodas malas nost, un es jūtu, ka tā mīkla tāda padevīga palikusi. Vairāk pēc mīklas nekā milti ar ūdeni. Ne? Tu jūs katrs pamēģināsiet. Cik ilgi apmēram, kas varētu sanākt? Nu, es esmu mēģinājusi visādi. Es esmu cepusi pēc 15 minūšu mīcīšanas. Es esmu mēģinājusi noskatīties divus meksikāņu seriālus un vēl trešo krievu un tad beigt mīcīt. Rezultāts ir gandrīz līdzīgs īstenībā. Jā. Nevaru pateikt, vai tas būtu, no kā tas ir. Es mazliet viņu iejaukstos un mūzejā teica pastariņu, ka ja ilgi mīc, tad cukurs nav jāliek klāt. Viņš pats kaut kas notiekot, ka cukurs nevajagot likt pie ilgi mīc. Bet ja maz, tev jāliek cukurs. Jā, taisnība. Tāpēc katrs to savu atrod. Tāpēc es arī saku, katrs savu atrod, izmēģina. Tā, teiksim, tās garšvielas arī liek, neliek klāt. Katrs savu samēģina tā, kā viņam vislabāk patīk. Šā vai tā, vai mēs gribam ātri un ar mākslīgu cukuru no malas, vai medu arī var tajā vietā likt. Mm-hmm. Ļoti labi. Vai arī gribam, lai tam rudzītim pašam izskrien tas cukurs laukā un mīcam līdz nākošās dienas vakaram, tas ir, nu tā kā saka, nu, katram pašam sevi jāatrod. Vienu lietu var pateikt. Parasti latviešu cilvēks īstenībā ir ļoti slinks. Vismaz... Nē, nav tā. Slinks, labā nozīmē slinks, tas nozīmē, viņš grib atrast to racionālāko variantu, lai ar minimāliem līdzekļiem var dabūt maksimālu efektu. Pareizi. Jā. Un es nedomāju, tas jau nav sliktais slinkums, tas ir tā racionālā domāšana, no kurienes pasaule griežas, vai ne? Kā mēs citādi būtu pie kombainiem tikuši, vai ne? Un pie šādiem aparātiem. Tāpēc, ka mums gribas kaut ko racionalizēt. Nu, lūk, šajā gadījumā mēs, es saku, tā daram vai tā, katrs savu atradīs. Un tad, kad mums tā mīkliņa ir ritīgi, liekas, ka ir, tad mēs viņu vienkārši uzberam drusciņu miltiņus virsū, lai viņi to redzi, ka rūkst, jo tad viņi tā virsiņa tā smuki ceļās un plaisā, tad labi redz. Pārklājam ar dvielīti, noliekam siltā vietā, lai stāv, tā ka pulkstens, nu, labi, sešos mēs sākām mīcīt, nu, labi, ir piemēram kaut kādi 8. Nu, mēs tur tā kā briesmīgi ar putainu muguru esam nostrādājušies un 8 pulkstens ir vakarā. Tad jau tā mīkliņa būs mums noliekama rūkšanai un pēc kādām pāris stundām viņa jau būs uzrūgusi. Un ja gribam tā labi sirsnīgi pa visas vakara filmas noskatīties, tad mēs varam tagad viņu tā kā kaut kādos 10. Ņemt uzrūgušu no bļodas ārā, likt uz pannas un stundiņu cept cepeškrāsnī, kamēr filmas beidzās. Un tā jums cepeškrāsnī cepta, cepeškrāsnī, jūs gribat teikt? Un varu teikt visu, kad jebkurā cepeškrāsnī, izņemot tās, kurām necep augša vai apakša. Nu, ir kādreiz tā. Cilvēks saka, tur man pīrādziņam apakša necepās. Tās nederēs. Pārējās visas dar. Cik rādumus? 200, jā, bet es mēs rakstiem esmu dzirdējis, ka it kā no sākuma liek to karstāko, pēc tam griež mazāk un nav vajadzīgs. Ja tā maize nav milzīgi liela, ja tā ir parasti. Par kuru jūs tagad stāstat? Par maizi? Es tāpat daru arī ar saldskābo. Tieši tāpat tikai sākumā es maisu tajā karstajā iekšā ūdenies smalkos rupjos, smalkos rudzmiltus maisu. Un klāt otrā tūrē es lieku baltos miltus. Nu, pagaid, nav
Nevis šos te. Bet, teiksim, man sanāk tā kā pirmā tūrē, es aplēju ar karstu ūdeni rudzu miltus, var arī rupjos. Sauc kā apmaizīt. Var smalkos. Un veikalot ir tos. Jā. Nevis kaut kur privāti. Ne. Nu, ja gribat ekoloģiski smalki tīrus, tad Rīgā noteikti ir tāda veikaliņa, kur cilvēki par lielām naudām tirgo savas preces, zemnieki. Jā, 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 jā. Un tad tur var nopirkt 5 kg miltu pa milzīgu naudu. Es neticu, ka viņi ir daudz savādāki, kā es tie parastie, ko tur kaut kur atved kaut kāds igaunis. Es Rīmī pirku rūdzu miltu ļoti labi, es cepu rupmaizi. Un rakstīts uz pasiņas virsū, tas pats, kā jūs cepat. Tas ir tas, ko viņi stāsta, es parakstos. Tur nav ko divreiz runāt. Jo tas ir tā kā pārbaudīts. Arī maizes biezums un viss, tas ir atkarīgs no tā pēc galvas. Nē, tas nav tā. Pārās, tur ir rupmaizes milti, rudzu milti, vislabāk rupjie. Tur ir ūdens, tur ir garšvielu, ja gribi, sals, cukurs un ķimenes, viss. Vairāk tur nav nekā ieraugs, ir tikai rudzu milti. Nekas nav klāt. Tā muldiņa nav jau nu, tāda ilgi lietota. Vai jūs liekat raugu riktīgu? Jeb neko. Ziniet, kā ir ar tā muldiņā? Mūsu dienās muldiņas vai abriņas, kuram ir mājās, pilsētas dzīvoklī, piemēram. Šķiet, ka tā varētu būt metāla bļoda, paliels katls vai māla bļoda. Nu, vai plastmasas bļoda, kas tas var cits būt? Un tāpat viņa tiks izmazgāta, vai tas katls izmazgāts, un neturēs jau tā līdz nākamai reizei ar malu. Un viņa pati sāk rūkt, tie rudzu milti sāk rūkt. Ieraugu jāuztaisa pašiem pa priekšu, un tad tas ieraugs būs, kas būs visu laiku derīgs. Vienmēr, tad, kad tā, ka beidz cept, tad, kas paliek tajā bļodā, visu galīgi neizņem pie pēdējās maizes ņemšanas. Atstāv drusiņu klāt pie tā ieraugu, kas mums tajā burciņā labiskapī stāv. Pirmo jau raugu jātais. Nē. Es jau tik uzstāstīju. Rudzu milti. Tur ir tikai rudzu milti. Paši rūkst ļoti labi siltā virtuvē rūkst griezdamies. Tikai trīs dienas jānotur. Es nezinu, es nemāku. Pa stulbu vai šito izskatu. Tas tur nekas nebija. Nav tik traki. Aizmirstās to, ko es stāstīju, tāpēc, ka to secību... Nu, es stāstu tāpēc, ka es to daru. Bet, kad jau nedaru, tad viņš aizmirstās. Bet es zinu, ka es, ja es būtu no jauna, es paņemtu lapiņu, gribētu pēc tam cept, es vienkārši pa punktam pierakstītu. Pirmo reizi uztaisītu pēc lapiņas, pēc tam aizietu. Nē, sauc kā būs, es cepu skatīt. Sanāk, tas, es saku, procesu, es taisu tieši tāpatās kā rupjai. Arī pirmā vakarā maisu putru, lieku ieraugu, un otrā vakarā es taisu lieku klāt miltus. Var taisīt arī, protams, tikai no smalkajiem rudzu miltiem, visu sauc. Bet es liku klāt šos te baltos, tāpēc labāk, ka būtu vēl rupjāki tie balti. Ko kādu kviešu pirmā šķira vai otrā šķira, tad būtu vēl labāk kā maizīte. Interesanti ir tas, ka baltie milti īstenībā nav tik labi, kā ir pirmās vai otrās šķiras milti. Tie ir veselīgāki, vairāk vērtības viņiem ir. Jā, jā, tur ir citādi noņem nost visu to, ko mēs varētu it kā izmantot. Labumu. Jā, labumu noņem nost un, nu, pankūks labi. Pankūks, starp cik ļoti garšīgs, sanāk ar smalkajiem rudzu miltiem. Jā? Ļoti garšīgi. A ko? A svaigi? Smalkajiem rudzu miltiem ar bīdelētēm. Nu, izstāsta, kā tad tas, kā jūs vienkārši, jā. Pankūks. Jā. Pārasto miltu vietā tikai rudzu miltus. Smalkos. Bet olu pieliekat un pieliņu. Jā, kā visas pankūkas, nekas tur, nekas cits. Ļoti garšīgi. Rīgāt vēl grib? Ļoti labi. Viņa pat pati kūšā. Tieši visiem. Tur mums bišķiņ kaut kā dirbinātā ir uz bērsīt, tāpēc tās kamēr stāv pankūkās. Jā, ļoti labi sarīdot mūs. Es jau ir paldies. Kurā vietā tā ir pieļauk tuvāk tālāk? Ja jūs varat, tā ir baltā. Baltā ir šorīt cept, un tai gan es raugu parasto lieku no veikalu. Bet, jā, bet es daudz nelieku, es kaut kādu puspaciņu uz to vajag. Ne. Es īstenībā parasti maizītie pakaisu kaut ko apakšā. Šeit man ir palikusi kviešu klies veikalā pārdot. Ir tādās paciņās, es zinu, ka super neko pārdot kviešu klies. Tā vajag pabeidz maizītie apakšā. Thank you.
pēdējais piens. Ielai krūzītē man lūdzu. Jā, būs krūzīt. Kas notiks tālāk? Tūlīt ies uz riņķi un uz Māras istabiņu, un tad es pastāstīšu. Kur var paregulēt to? Tas tālāk, šitam te, augšā. Šito? Uh-huh. A kas šitais tāds bez tēļ? Tas nav svarīgi. Tas ir aiztaisīt visu. Uzreiz aptaisīju vaļā, saprat, ka nav riktīgi kaut kas. Bet iet ieraksts, jā.